Es aicinu Mareku Markusu, kas šeit atradās 13. janvārī, kad Saimai bija stikli ārā un lidoja tie bruģakmeņi. Protams, ir arī tāds ievads, es protams, pats neatbalstu to, ka bija šie stikli vai arī cen tika veikta vardarbība. Bet lieta, ko es gribu pasacīt, ir pavisam vienkārša. Neatkarīgi no tā, vai valstī ir mums 100 deputāti, vai tie būtu 50 vai 20. Neatkarīgi no tā, valstī paliek sliktāk. Mēs visi redzam to, ka nevis tautas viedoklis tiek respektēts, bet kā jau šeit kungi iepriekš pirms manis arī sacīja, tiek bīdītas mums zināmu cilvēku un arī nezināmu cilvēku un grupu intereses. Šī valsts ir pārvērtusies par bandītisku režīmu, tas nav par skaļu teikts, par bandītisku. Kur jūs redzat šeit demokrātiju? Uz papīra. Mēs esam pieraduši pie tā. Jau no krievu laikiem ir skandēta šī frāze, bumagas jau ķerbi. Mēs to visi saprotam. Papīrs iztur visu. Bet es gribu pateikt, tauta, kamēr neizies ielās un nebūs gatava ņemt demokrātiski varu savās rokās, pārmaiņu nebūs. Kamēr pulcēsies 100, 200, 500, 2000 cilvēku, būs tas pats apmēram, kas šobrīd. Mēs parunāsimies. Mēs sarunāsimies, mūs sadzirdēs līdzīgi domājušie 10, 20, 50, 100 tūkstoši internetā. Es aicinu cilvēkus izkāpt no interneta vides un nākt ielās. Šodien jūs sadzirdēsiet vēl arī citas balses. Sadzirdējāt tos, kas runāja arī pirms manis. Es gribu aicināt domāt un izvērtēt to, kā notiek mūsu valstī, kā tiek realizēta demokrātija. Mēs visi atceramies, kas notika pirms nepilniem 30 gadiem. Mēs bijām sajūsmā par to, ko šobrīd saucām par brīvību. Par brīvību nu jau pēdiņās. Ļoti daudzi cilvēki ir piedzīvojuši tā saucamo vilšanos. Un vilšanos ne tik daudz sevī, cik daudz pašā sistēmā. Mēs redzam to, ka cilvēki, kas atstāja mūsu zemi, paliek aizvien vairāk tādu, kas šeit atgriezties negribēs. Diemžēl, es izlasīšu kādu nelielu fragmentu no raksta, kur jūs arī dzen sapratīsiet mūsu Latvijas faktisko realitāti, ko daļēji jau ieskicēja iepriekš runājušie mani kolēģi. Daudzi mūsu tautieši jau sen vairs nav pārsteigti par to, ka neatkarīgi no tā, kura partija nāk pie varas mūsu Latvijā, situācija valstī diemžēl pasliktinās. Viss aizvadītais 30 gadus laiks ir bijis mūsu tautas apkrāpšana un nepārspīlēts genocīds pret vietējiem iedzīvotājiem, liela daļa no kuriem ir pamatuši savu zemi kopā ar savām ģimenēm uz neatgriešanos. Nav lieki piebilst, ka to, ko nepaveica Staļins un Hitlers kopā ņemot, abrīnojam viegli ir izdevies panākt tādu Latvijā spilgtu glābēju, vārds glābēju, pēdiņās personībām kā Godmanis un Dombrovskis. Arī patreizējā vecā vara ar jaunpienācēju partijām turpina ierasto kursu postot Latviju no iekšpuses. No Kariņa līdz pat mūsu prezidentam Levitam, bijušajam tieslietu ministram, ir redzama morāla kroplība un degradācija, kur turklāt pieaug. Ir redzams atklāts tiesiskuma izsmiegls un nicinājums, patvaļa, kas prasa kolektīvu tautas nosodījumu un pretestību noziedznieku pārvaldēju. Es aicinātu sabiedrību domāt par to, lai mēs visi varētu vienoties iziet ielās, demokrātiski, tā kā mēs to darījām pirms apmēram 30 gadiem. Tā iziet arī tagad un iegūt tiešām reālu brīvību, nevis virtuālu iedomātu. Paldies!